Dažiem cilvēkiem no 4. Saraksta pārstāvētās partijas Tautas kalpa Latvijā bija ideja uzstādīt politiskās aģitācijas teltis. Un šādi iesniegumi tika iesniegti gan Dobelē, gan Bauskā, nu, lai attiecīgi saskaņot to telts uzstādīšanu. Un Bauskas atbilde rada samērā skaidru iespaidu. Bauskas dokumentu lasot, rodas skaidrs iespaids, ka Bauskā tik tiešām ir tikusi izsniegta atļauja telts uzstādīšanai. Dobeles pašvaldības atbildē tur pretīm jau augšā ir samērā jocīgi rakstīts par informatīvā stenda izvietošanas saskaņojuma saņemšanu. Tas saskaņojuma dokuments, ko no partijas iesniedza, ir ticis saņemts no pašvaldības. Bauskā faktiski vienas dienas laikā sniedza atbildi, bet Dobelē uz pirmdien iesniegto iesniegumu viņi spēja atbildēt tikai piektdien, un tā atbilde ir tāda mazliet jocīga, jo var arī to interpretēt tā, ka tas saskaņošanas process vēl ar vienu notiek, un ka tas saskaņošanas iesniegums ir saņemts. Attiecīgi, es esmu bažīgs, vai pamatojoties uz šī lēmuma, tiešām var būvēt to telti, un vai tur beigās tomēr nesanāks nepatīkšanas, jo manuprāt, Vitauss Paškauskas kontrolē Dobeles novada pašvaldību, un kāda jēga viņam atļaut kaut kādai partijai uzstādīt telti, kurā tad stāstītu par visādiem viņa noziegumiem, kā viņš apšmauca iedzīvotājs, kā viņš ņemās ar privatizācijas sertifikātiem un sagrāba sev pusdobeli. Tas viņam nāk tikai par sliktu. Daudz labāk ir izsniegt šādu šaubīgu atļauju, kura var arī izrādīties tikai paziņojums pa iesniegumu saņemšanu, nevis galīgā atļauju. It sevišķi salīdzinot to Dobeles novada pašvaldības pieņemto lēmumu ar Bauskas novada pašvaldības dokumentu, rodas tādas bažas, ka tur kaut kas nav kārtībā, un tāpēc pagaidām es esmu skeptiski noskaņots pret jeb kāda veida telts būvniecību politiskās aģitācijas nolūkiem uz Dobeles tirgus laukumu. Paldies, ka skatījāties!